Bet kā ir iespējams izbēgt no centrā cietuma? Šādu jautājumu liek uzdot svētdien notikušais apcietinātā Māra Kovaļova bēgšanas gadījums. Kā Latvijas televīzijai apstiprina vairāk avoti, viņam izdevās tikt pāri 4 metrus augstam žogam un, neskatoties uz iegūto kājas traumu, dažu stundu laikā nokļūt mājās. Kā tas notika un kas darīts, lai bēgšanas mēģinājumi neatkārtotos, skaidroja Ella Semjonova. Par slepkavības mēģinājumu aizdomās turētais Māris Kovaļovs no centrāla cietuma izbēga svētdien ap 2:00 dienā. Kā Latvijas televīzijai uz anonimitātes nosacījumiem pastāstīja viņa radinieks, bēgšana nebija rūpīgi izplānota. Māris esot aizbēdzis laikā, kad ar citiem ieslodzītajiem bija izvests pastaigā. Viņam izdevās pārvarēt 2 centrāla cietuma žogus ar dzeloņdrātīm. Kā? Tas līdz galam šobrīd nav skaidrs. Žogi ir pietiekami augsti. Es domāju, ka Rīgas centrāla cietumā virs 4 metriem. Kā tas ir noticis? To mēs arī skaidrojam šobrīd, pārbaudot visus gan pieejamos video ierakstus, gan mēģinot atjaunot notikumu gaitu. Taču ieslodzījuma vietu pārvaldes priekšnieks saka, ka bēgšana bija pamanīta nekavējoties. Amatpersonas redzēja, ka notiek bēgšanas mēģinājums, bet viņa redzēja, ka notiek bēgšanas mēģinājums, un nekavējoties arī rēģēt, ja mēģinot notvert viņu. Un kāpēc notvērt? Tāpēc, ka viņiem ir dabiskie šķēršļi, kas kalpo, lai noturētu cilvēkus iekšpusē. Viņi neviens jau pakaļ gluži neliec, un tad nepieciešams zināms laiks, lai izkļūtu no slēgtās teritorijas un varētu sekot jau brīvībā. Tikmēr pēc neoficiālas informācijas tiekot pāri 2 žogiem, Māris salauza kāju, taču tas viņam netraucēja doties uz savu dzīves vietu. Devies gar Matīsa kapiem. Mēs zinājām virzienu, ka viņš izmantoja Matīsa kapus, un tad notika meklēšanas darbi arī kapu teritorijā. Bet paralēli jau tika ziņots jau valsts policija, lai masveidā meklēšanas pasākumus uzsāktu. Kā pastāstīja bēgļa radinieks, pa ceļam uz mājām Māris esot apciemojis kādu savu paziņu un paņēmis no viņa riteni, ar to arī ieradies mājās. Te, pēc radinieka vārdiem, pavadīs vēl 5-10 minūtes, līdz pie mājas dežūrējošie policisti izsauca pastiprinājumu un aizturēja aizbēgušo. Šis pievērš mūsu uzmanību, ka nepieciešams pārbaudīt, pastiprināt drošību, kā es arī minēju, tās uzdevums dots visām ieslodzījuma vietām, bet priekš sabiedrības viennozīmīgi varam pateikt, ka cietumi ir droši, tas nav regulārs ikdienas gadījums, un kurš katrs to nevarētu izdarīt. Šobrīd, kā saka Dmitrijs Kaļins, vājie punkti ir apzināti, bēgšanas vieta un pārējā cietuma teritorija ir nostiprināta ar papildu signalizācijas un novērošanas ierīcēm, dzeloņstieplēm. Plašāku informāciju par notikumu gaitu noskaidros uzsāktajā krimināla procesā un dienesta pārbaudē. To rezultāti tiks paziņoti aptuveni mēnešu laikā. Ella Semjonova, Kaspars Markus, Mārdiņš Avots, Latvijas televīzija.